Atļaujiet man jūs iepazīstināt ar šīs grāmatas, kas dabā izskatās 8 reizes mazāk, autoru kolektīvu. Andris Keišs, jaunarīgi teātris, aktieris Vaiba Falks. Alvis Hermanis ir saslimis un viņi improvizē. Un cilvēkiem, kuri kopā spēlē 25 gadus un ilgāk, tā nav nekāda problēma. Tāpat kā savas sajūtas uzrakstīt grāmatā. Alvim kā vienmēr brīnišķīga ideja tā atskatīties un pašiem uzrakstīt par tiem nepilnajiem 25 gadiem, ko mēs pavadījām Lāčplēsenē pirms remontu. Kad Dailes teātris pārvācās uz Brīvības ielas māju, te viņiem bija tāds gājiens, viņi bija Lāčplēšu cepurēs un tā tā. Mēs uz to tā īsti neesam tendēti un tā mūsu, tas mūsu pārgājiens, tas publiskais ir šī grāmata. Es konstatēju, ka es esmu vissanākā šajā teātrī un kopā ar Alvi. Mēs taisījām kā lēna un mierīga upe. Pirmo izrādi, kurā, nu, pēc kurā Alvis sāka strādāt jaunā Rīgas teātri un kaut kādā ziņā tas arī bija, nu, tā jaunā Rīgas teātra, ko mēs šodien saucam par jaunā Rīgas teātra sākums, un tad es runāju par to pirmo posmu, pirmajām izrādēm. Mana daļa ir tādas impresijas, un tad, nu, tā teikt, vēl hronikas komentāri bija tāds dekorācijas fragments, uz kuru tad es rakstīju ar zīmuli tās dienas notikumus īsā tekstā, un tad, nu, tagad es pacēlu to dekorāciju augšā. Ja mēs ejam uz teātri kā uz namu, uz vietu, vai mēs ejam uz teātri pie konkrētiem cilvēkiem. Manam lakonismam ir arī savs pozitīvais faktors, vairāk vietas palika fotogrāfijām. Šīs gaismu ložas tagad ir augstāk, dziļāk. Vakar aktieriem beidzot izdevās uzkāpt uz jaunās skatuves. Bija aizmirsies, kā ir būt uz skatuves, un tagad mēs saprotam, ka mums 7 gadus mēs esam bijuši aktu zālē uz tādiem podestiem, un pēkšņi mēs uzējām vakar uz tās brīnišķīgās skatuves. Oh! Laimes mirkļi, laimes mirkļi. Aija Kīns, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.